Re, viss ēters ir te! Līdz šim Rīgā pret COVID-19 nav vakcinējušies apmēram 70 tūkstoši senioru. Šādas aplēses uzzinājām vakar. Tieši senioru vakcinācija, lai pasargātu viņus no smagas slimības gaitas un stacionēšanas, kas pārslogo slimnīcas, būs viens no galvenajiem uzdevumiem šī lockdowna nedēļās. Tikpat nozīmīgs uzdevums ir uzrunāt citautiešus, kuri bieži informāciju latviešu valodā nesaņem vai neizprot. Savukārt vēršanos pie viņiem dzimtajā valodā kavē juridiski šķēršļi. Vai svarīgi ir mainīt regulējumu un vai visas iespējas uzrunāt savu krievvalodīgo elektorātu krīzes laikā izmanto politiskā opozīcija? Studijā šobrīd Saeimas deputāts no Saskaņas Andrejs Klementjevs. Labrīt! Labrīt! Sakiet, lūdzu, kā vakcinācijas veicināšanā tieši uzrunājot cilvēkus plāno iesaistīties opozīcija? Varbūt jau to dara? Es pateikšu tā, ka nebija aizmirsta šī kategorija, un par senioriem mēs jau runājām vasaras vidū. Un informācija objektīvi pateikšu bija no veselības ministrija, kā mums vajag mainīt formātu. Runa ne par to, ka mani vēlētāji vai cilvēki, kuriem nav latviešu valoda dzimta valoda, ir antivakseri. Nē, informācijas pietrūkst, informācijas nav. Un nav paskaidrojuma normālā, skaidrā cilvēciskā valoda. Jā, dzimto valodu cilvēkiem 60 plus daudz vieglāk uztvert savā valodā, kur viņš saņem izglītību un runā ģimenē. Bet ļoti žēl, ka politisku spēlītes un viss kaut kāda politiskais spiediens no Nacionālās apvienības un Jaunās konservatīvās partijas bija tāds, ka mēs nepaspējām organizēt ne avīzes, ne kaut kādas aicinājumas no pašvaldībām par elementāru informāciju, kur stāvēs, tas pats būs, kur būs vakcinācijas centrs, kādas blaksnes, kad tu var vērsties pie ģimenes ārstiem un tā tālāk. Un ģimenes ārstiem arī nebija tādas tiesības aicināt cilvēkus bez pieprasījuma dzimtā valoda. Un es pateikšu, ka tajā kartē es redzu, ka ir tāda reģions, ka Latgale, kur ir tā problēma. Un es uzskatu, ka tas ir tikai policijas spekulācijas dēļ. Mēs nevarējam jau vasarā sākt kampaņu, tāpēc, ka veselības ministrija piedāvāja gan formātu, gan skaidru valodu. Un šodien es nevaru pārmest viņam šajā konkrēta lieta, ka viņi neinformēja deputātus. Tā noteikti ir kļūda, kas šobrīd atspēlējas ļoti smagi, bet sakiet, lūdzu, partija Saskaņa kā tāda, jūs pats personīgi, vai jūs esat vērsušies pie saviem vēlētājiem ar skaidru vēstījumu, skaidrojuši, vajag vakcinēties, ko tas dod? Nu, sāksim ar to, ka mums atņemt šodien arī tradicionālais formāts. Nestrādā pirmais Baltijas kanāls, kurš bija trešā vieta pēc reitingiem. Septīto kanālu arī ļoti žēl, ka aiztaisiet ciet politiskiem izdeļi, ja es uzskatu mans viedoklis. Un samazinot to platformu, kur es varu uzrunāt savus vēlētājus, arī informācija neaizgāja. Visos Latvijas formātos, kur es biju ļoti aktīvi vasarā, tāpēc, ka pavadīju viņu gandrīz visu darbā, es neslēpu, ka es izgāju vakcināšanu, un tas ļoti svarīgi, un cilvēki, kur dzirdēja, varbūt aizgāja. Tāpēc, ka šodien ir tā uzticība vairāk konkrētam cilvēkam, un tāpēc es uzskatu, ka uzrunāt ģimenes ārstu vajadzēja no paša sākuma, un ministrijas vislielākā problēma, ka līguma ar ģimenes ārstiem bija tikai 1. Oktobri noslēgta. Tāpēc ģimenes ārsts nebija, nu, es nepateikšu, ieinteresēts, bet viņam nebija motivācijas visus savus klientus saukt. Mēs visi visvairāk uzticamies ģimenes ārstam, un mēs, kad viņš izraks mums recepti, nelasam instrukciju. Mēs ticam, ka viņš izrakstīja mums pareizi zāles. To pašu vajadzēja darīt no paša sākuma ministrijai. Klementjev kungs, jūsu partijas biedrs Nils Ušakovs savā Instagram profilā bija publicējis konkrētu skaidru gaišu uzsaukumu. Cilvēki var būt dažādi jūsu politiskā pārliecība, bet nu, ejiet un vakcinējieties, neapdraudiet sevi. Es izskrolēju jūsu Facebook lapu līdz apmēram vasaras vidum. Nu, šāda veida aicinājums saviem sekotājiem vēlētājiem nevienu neredzēju. Es jums izstāstīšu, kāpēc? Tāpēc, ka es uzskatu, ka mans vēlētājs, tas ir cilvēki 60 plus, nu, tāpēc, ka es strādāju sociālā sfērā, un pēc maniem datiem Facebooks nav vismiļākā platforma, kur viņi saņem informāciju. Protams, ka, ja mēs izskatīsimies tos citos formātus, televīziju un tā tālāk, tu redzēsiet, ka šis te jautājums bija aktuāls visu laiku, un es izgāju momentāli, tajā momentā, kad varēja iziet deputāti to vakcināšanu bez blata, bez kaut kā speciālas rindas, un nekad neslēpju, ka šis variants vienīgais, kurš var iziet, izviest mūs no pandemijas. Bet kā tad jūs saredzat to praktisko tagad nākamo soli? Jo jūs sakat, veselības ministrija darīja pareizi, taču, diemžēl,
nu, tā sanāca, ka politiski apstākļi salikās, ka dažas partijas bija pret šo variantu jau vasarā. Vai regulējums jāmaina, vai jūs esat gatavi citā veidā citus kanālus izmantot, lai dotos arī seniori? Protams, galvenais bija pazaudēts laiks. Un informāciju par to, ka ir problēmas, mēs saņēmām arī no saviem pašvaldību līderiem. Viņi lūdza, lai, pieņemsim, tuvāk un lielāk būtu apkravas ar, pieņemsim, Janssonu un Janssonu poti, lai varētu, nu, daudz skaidrāk izstāstīt. Tagad izbraukumi ir, reģionāli ir, izbraukumi bet, tiek organizēti. Es pārbaudīju Rēzeknē, tāda būsa nav. Lidlē ir rinda, bet būsa nav. Es uzskatu atkal, tā attieksme pret Latgales reģionu ir tāda, nu, Nu, viņi paši kaut kā, paši vainīgi, ka nepieteicās. Es pateikšu, ka kampaņas, autobusi un tāda pievēršana uzmanību, baznīcas uzmanību, lai viņi aizietu pie cilvēkiem, Latgales reģionu nebija. Un es pateikšu, ka Rīgā viņi arī bija ļoti vāja. Paskatieties, kas notiek pie busiem, kad viņš aizbrauc tuvāk cilvēkiem, cilvēki daudz aktīvāk iet. Un pensionāriem plus 80 varēja jau piegādāt šo vakcīnu uz mājām. Tas bet kas ir vajadzīgs, lai jūs tiešām tagad iesaistītos? Kritikas, protams, mēs zinām, ir ļūdas, ir atzirdi. Bet mēs atvērti un mēs nevienā momentā nebremzējam. Un bet jums ir plāns. Nu, saskaņai kā saskaņai, ka jūs tagad varbūt darīsiet to. Protams, bet mums vajag instrumenti. Ja, lai izmantot un paskatīties uz mūsu elektorātu, mums vajag instrumenti, bet šodien vienīgais instruments, ko mēs varam uzrunāt savus cilvēkus, tas ir Latvijas Radio 4. Mēs katrā intervijā beigas aktīvi lūdzam cilvēku aiziet, un tas bija no pašu vasaras. Ja uzmanīgi klausīties mūsu debates parlamentā, jūs arī dzirdējat to, ka mums bija priešlikumi par to, lai atvert un noņemt tos rāmjus šajā konkrētā pandēmijā. Tāpēc, ka nav jautājums par to, ka cilvēki nesaprot. Viņi grib, lai ar viņiem parunātu skaidru, normālu cilvēcisko valodu. Esat gatavi braukt pie konkrētiem Protams, cilvēkiem mums, uz mājām, mums ir, runāt skaidro valodu? Jā, es pateikšu tā, kā mūsu deputāti, kurš strādā reģionus un ievēlēti no reģioniem, viņi arī izgāja visu vakcināciju. Viņi paši ir piemērs visiem tiem cilvēkiem, kur šaubās šodien. Jā, bet vai jūs konkrēti, vai jums šobrīd saskaņā ir, es nezinu, kalendārs, kur ir datums iezīmēts, šodien braucam. Jūs pieminējat Rēzeknes, starp citu precizējuši, Rēzeknē ir iespējas vakcinēties, Rēzeknes slimnīcā ir iespējas vakcinēties, tā skaitā arī brīvajā rindā. Jautājums, atļaujiet uzdot jautājumu. Saskaņai šobrīd ir rīcības plāns ar konkrētu grafiku. Šis biedrs dodas saprināties ar senioriem, es nezinu, tur šis biedrs dodas. Jūs pats konkrēti, piemēram, tuvākajās dienās, vai jūs dosieties varbūt uz kādu Rīgas apkaimi, varbūt kaut kur tālāk uz Latgali satiksiet? Nu, jūs saprotat, ka pulcēšanas no šīs dienas ir aizliegts. Un jā, nu, bet to, ārā to vasar, un ar distanci parunāties to vasaru, jau ar bet, cilvēkiem. Kā mēs varam savāk? Bet nalgi, saprotat, ka... Tātad jā, nav jums plāna? Nu, protams, ka šī pandēmijas... Lokāns bija mums arī pārsteigums. Neviens negaidīja. Bet vasarā es varu pierādīt ar dokumentiem un aizietu jebkur tiesu. Mums bija jau šī informācija un mēs lūdzam rīkoties. Tas nebija, ka bija pārsteigums ierēģiem. Obligāta vakcinācija vēl 50 gadiem būtu laba doma pēdējā lieta? Nē, nekāda obligāta. Pierunāšanas ar viskaut kādiem dāvānām piesaistīšana nedrīkst cilvēku lausas. Šodien mēs varam tikai mūsu demokratiskā valsts, tas ir pilnīgi saskaņas pozīcija, mēs varam tikai runājot ar cilvēkiem. Ja citas valsts izmanto dāvanas, dāvanas kartas, ceļojumus un dzīvokļus izpēlē, mēs uzskatām, ka cilvēkiem vajag runāt. Piespiest cilvēkus nedrīkst darīt. Neko.